Kas jūs esat tādas dāmas tagad? Es labāk neiktu. Draudzenes. Rudolf, Rudolf, ieej vlogā, ieej vlogā. Jūs zini, kas ir gandrīz pabeigts tagad? Jā, es zinu, tu man piedāvāji filmēties tavā video klipā. Eju singu par satī. Reiz man pārklīs Jāgerkrēls, bet viņš man apsolīja, ka es būšu video, tātad Rokiņ Jāgerkrēls. Šis ceļojošās, jā, like and subscribe un vispārējais, un jums dzīvē viss izdosies, ja jūs izdarīsiet. Pagi. Es atradu savu lūpu zīmuli. Es arī varēšu paņemt. Es arī gribu drīkst. Jūs ir tik izskatīgs. Oh my god! Davai, iedam un parakstīties. Oh my god! Richard, davai! Kad viņš vēl reiks! Aš esmu rūšas! Mēs saviem, ka tev mīlas tās ir. Ne, tu tevi priekš! S**t nopietni! Oh my god, Richard, tev pieskartījies! Он был хороший наработник за латвийский с языком. А вар по латвийски? А как вам день понеделся? По латвийски, руна, б***ь! Kas tas tās? Pasakā tās savas tikai. Es esmu Beta Berta Birta Bērziņa Bahila. Tā ir Beta Bērs. A kāpēc tās savas Beta Bērs tikai? Tāpēc, ka es kādreiz ļoti kritu uz nerviem auklītē, kas mājās strādāja. Un tad viņi visu laiku aiz Beta Bērs. Tas nav nekas pervers, dievgod vārds. Viņi ir Beta Bērs. Un mēs šobrīd kopā atrodamies uz Summersoundā. Jā, rekord go! Vesnievečka, Beta Zemo. Un es gribēju labu, tikai labu. Tā kā, lai nepiemērs to dabu, vai ne? A, nē, nē, tā jums kaut ko iemestiem, tad iemestiem. Tā arī ir tāpēc, ka nevajag piemērs to dabu? Jā, tieši tā, rapas, bre, jā, tieši tā. Ok. Izglītots vīdiet. Spēlē, ko tu spēlē. Es neatceros vairāk vārdus, es uz pārāk lielā palī. Tā mēs sāksim otro dienu. Dei, tu. Palu. Tas ir ir arī, bļa! Jo, tu vienkārši kaut kāds skeči jēs, alko atlas. Čau, dāmas! Čau! Lai Dievs sēda tādas dāmas, kurām tik smuka dibena kā jums. Es redzu man X-Ray Vision. Šito, ja tu ieliksi vlogā, es kopīrēju straikošu. Mēs izklausās kā īsts artists. Mēs tī tur ir devās. Mēs tev aizstāsīsim seju. Mēs voice changer uzliksim un balsi. Tev liek zemāk vai augstāk balsi? Man liek tā, lai mana balsi izklausas, ka tikai būtu ēduši. Jūs paši gribētu uzspiest? Jā, labi, jā. Eurolf, zini, kā tev jāšauj? Šķībi, b***. Paldies, dāmas! Paldies! Vēl vienu? Malas, dāmas! To vēl vien. Ieši jāksti, ieši. Labi? Labi, sveiki. Pēdējā minūte bullīši. Tā, uzpildam bumbu, bumbai maz. Davai, Ričijs, cits bullīši. Es dodu piespēli? Davai. Jā, Ritīgi, labs īsti. Uzvarējām. Tu esi labākais. Meksikāņiem ielikām Mēs uzvarējām. Meksikāņiem ielikām Mārts uztaisīja gandrīz pabeigts uz savu laiku. Tas tīk stilīgs prikols. Mārts to šaurauts. Tas grants. Tā kā visi taisiet drēbes, gandrīz pabeigts, rakstiet visur, lieciet storijos, mēs postosim. Jā, tā kā jūs esat labākie, jūs esat mūsu fani, mēs jūs mīlam un mēs dodamies tālāk. Tagad mēs darīsim savu darbiņu. Darbiņš jāmīl. Klausīsimies atkal. Back in the game. Tas jau no ķīnas mūnes vēl. Saspiešu. Bļāvies, paskaties. Nē, skaties, jautājums bija tāds. Nu, tur ir viss saspies. Tu ieej ar manām māsām un tad noņem nost viņu iekšā un iznes māsu, iznes vienu manu, otru paliek ar tevi. Lai mēs visi tiktu uz koncertu. Bet pagad, tu jau tajā patīk čekies dzirdēji.
Man patīk māsas. Man patīk māsas. Tās māsas patīk. Nē, es varam sarunāt. Šīs tu varam bazuru taisīt. Davai. Bet kā mēs viņu attaisīsim vaļā? Tika vēl viena māsa. Nē. Ai, kas te notiek? Kas te notiek šobrīd? Kāpēc jaunieši mums patīk? Kā bomži. Mums viens. Es nogomēšu no kurpiem uz augšu. Tas nav Ralfs, nē. Vai mēs varam palīdzēt tev? Tev pagaidīšī. Viņš nākam. Kas? Es cietu avārijā. Parāt. Oh, Dievs! Gandrīz pabeigts! Vēl, tev ir iekšā. Tas Pakistāns. Tev savāk! Parās viņu pirms! Es jau saku, tas Pakistāns tur iebāvs kaut ko. Wrong. Left your heart torn. Is that what devils do? Took you so long, where only fools go. I shook the angel and young. Now I'm rising from the crowd, rising up to you. Filled with all the strength I find, there's nothing I can't do. Tajā flešā šobrīd, man tāds, tā ir mūsu nākotne, tik spils. Jā, čīstāk gribēju to pašu teikt. Tā ir mūsu nākotne. Nē, tā kā Ansis teica, viņš teica, daudz uz to dziesmu uzskatīs par huiņu. Un daudz arī mūsu kontentu uzskat par huiņu. Tad mēs darām priekš tiem, kuri domā par mums, kuriem patīkam mēs. Mēs esam tādi, kā mēs esam, mēs nemalojam, tāpēc mēs gaidām jūs atbalstu. Paldies liels. Ralf, Tirgo, man patiks. Uzvienu mūsu mežu. Paldies. Mēs arī sāksim jaunu merču, ne? Drīz būs jauns merču. Drīz būs jauns drēbes. Jaunais ievadums? Jaunas stilīgas drēbes. Pēciet, viņas tagad nav daudz. Mēs esam jauni, bez naudas. Bet pēciet. Palīdzi. Labdien, es vēlos piedalīties gandrīz pabeigt Tinder raniņos. Es kādu sajūt? Es jūtu kā jāgēt. Tas dzīvīgi. Būs skaisti skatēt. Vēlreiz, tūplāns, pagaidz, tūplāns, tālāk. Lēnām, jā, vai ir, jā.